pensar que entra. Yeah. Está bien, está set. Would you like a vlog? Is that it? No, part of that. Slick dog in fact. That's between me and that, it's like a man. Sunīstais laiks laiks parādīt spēku atmosfērisko motoru līdz 2 litru klasē!
Visi, kuri piedalās šajā klasē, lūgums. Stiep savu spēkritu baltās līnijas tuvumā, klātbūtnē, lokācijā, kā to nosauc? Telefons ir tikai ekrāns atšķirts. Kāds starpības, tāpēc to jau nevaru.
Da, bude to dobro. Ne, si da. Ovo pao je ti je spaja, sluda, nije spaja. Да, отшитали. Не пара.
Man jāprasa, ka tas ir labi.